Labdien! Mani sauc Ingus, pārstāvu Liepājas uzņēmumu ICS Steel. Nodarbojamies ar dažādu virsmu apstrādi. Elektrocinks, elektroķīmiskā pulēšana, nerūsējušam tēraudam, alumīnija anodēšana, melnā oksidācija tērauda detaļām, plazmas elektrolītiskā oksidēšana pārsvarā magnija un alumīnija detaļām. No nākamā gada janvāra mēs sākam ievākties jau savās pašu būvētās rūpnīcas telpās. Tas ir ļoti liela, plaša, skaista rūpnīca, 3200 kvadrātmetri, kurā notiks tikai virsmas apstrāde. Ar ko mēs esam īpaši? Īpaši mēs esam to, ka mums ir Baltijas valstīs vislielākā cinkošanas vanna. Vannu garums 3,85 maksimālais izmērs detaļai. Elektrocinks uz kāpā cinku bāzes. Mums ir lielākā elektropulēšanas līnija, es gribētu teikt, Eiropā. Vannas garums 10,3 metri, detaļas maksimālais izmērs 10 metri. Tādu izmēru detaļu nav iespējams Eiropā nocinkot nekur. Tuvākā vieta būs Amerikas Savienotās valstis. Ko mēs vēl darām? Mums ir ļoti interesanta lieta, kā plazmas elektrolītiskā oksidēšana, jeb saīsinājumā PO. Aviācija, medicīna, autosports. Pārklājām magnīvu alumīniju detaļas. Plazmas elektrolītiskās oksidācijas procesā veidojas ļoti spēcīgs alumīniju oksīdu pārklājums ar super nodilumu izturību, ar ļoti augstu termisko izturību. Elektro nevadošs. Priekš magnīja faktiski vienīgais normālais pārklājuma veids, lai ar magnīju pēc tam var strādāt, krāsot, visādīgi citādīgi apstrādāt. ICS Steel piedāvā arī alumīnija anodēšanu. Alumīnija anodēšanas vannas izmērs šobrīd nav liels, kas ir aptuveni ap metru, bet turpmāk jau no nākamā gada janvāra, februāra, marta būs pieejama jaunā līnija, kurā detaļu izmērs sasniegs 3 metrus, kas jau ir nopietnas pieteikums metāla apstrādes industrijai Latvijā.